Re, viss ēters ir te! Sabiedrībā cilvēki ar invaliditāti ir viena no vismagāk aizsargātajām iedzīvotāju grupām, un krīzes situācijā viņi cieši pirmie. Ukrainā karadarbības dēļ cilvēki ar īpašām vajadzībām saskaras ar ļoti lielām grūtībām un nereti paliek likteņu varā, un stāsta Madara Līcīte. Latvijas cilvēki ar īpašām vajadzībām sadarbības organizācijai Sustento zināms ap 100 personām ar īpašām vajadzībām, kuriem izdevies izkļūt no Ukrainas un ierasties Latvijā. Taču precīzi šo cilvēku skaits nav zināms. Biedrībā norāda, ka izkļūšana no kara pārņemtās valsts bieži vien prasa pārcilvēciskas pūles. Tie, kur ilgu laiku domāja, ka nē, es nebēgšu, nē, man ir ļoti grūti. Nē, es nevaru to atļauties. Šobrīd ir gatava bēgt. Cilvēki ar invaliditāti lielajā bēgļu plūsmā ir neaizsargāti. Pateicoties līdzcilvēku atbalstam uz Ukrainu, no Latvijas tiek nosūtītas divas palīdzības kravas, sevišķi nepieciešami esot palīgu līdzekļi. Izbraukšana cauri Ukrainai ir ļoti sarežģīta. Tas nozīmē, ka ir vajadzīgas daudzas mēnešu stundas, daudzas dienas, lai šie cilvēki varētu nonākt līdz Ukrainas robežai, Eiropas robežai. Sustento sadarbībā ar Eiropas invaliditātes fórumu sākus veidot Latvijā un Eiropā koordinācijas tīklojumu, paredzot labiekārtot bēgļu centru Ļvivā, kas pilnībā atbilst cilvēku ar invaliditāti vajadzībām, organizēt cilvēku ar invaliditāti plūsmu Eiropā, novirzot grupas, kas ieplūst Polijas un Slovākijas pierobežā uz citām Eiropas valstīm, kā arī koordinējot cilvēku ar invaliditāti no Ukrainas plūsmu uz Latviju. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.